Kaut arī iedzīvotāju vērtējums ir viennozīmīgs, statistikas biroja apkopotie dati liecina, ka cenu izmaiņas, nopaļojot cenas pēc tam, kad Igaunija 1. Janvārī iestājās eirozonā, svārstījušās vien mīnus 0,2 līdz plus 0,2% robežās. Tiesa nozīmīgāks cenu kāpums 5,3% apmērā bijis novērojams gada griezumā, salīdzinot ar aizvadītā gada janvāri. Ja skatāmies uz janvāra datiem salīdzinājumā ar decembra rādītājiem, kopumā mēneša inflācija ir nulle. Bet bilde ir cita, ja skatāmies uz dažādām produktu grupām. Kā jau citur Eiropā, degvielas un energoresursu cenas pēdējā pusotra gada laikā kāpušas diezgan strauji. Savukārt pakalpojumu cenas kļuvušas vien par procentu augstākas salīdzinājumā ar situāciju pirms gada. Ar cenām šogad nekas briesmīgs nav noticis. Dažas lietas kļuvušas mazliet dārgākas, bet nedomāju, ka tur kādu lomu būs spēlējis eiro. Patiesais iemesls cenu kāpumam ir degvielas cenu kāpums. Un tieši šis ir faktors, kas ietekmē dažādu produktu gala cenu.